Uztraukums ir viņš tādā vienā līmenī visu laiku, jo atbildība ir milzīga un nav laiks īsti atslābt. Normunds Kotāns pirmoreiz Jančingas kalnos ieradās 2017. gada decembrī. Tobrīd viņš vēl bija Pjončenas spēļu rīkošanas finiša taisnē, bet nākamo 4 gadu darba perspektīva iezīmējās visai konkrēti. Pirmais, ko es redzēju, mums uzveda tādā nelielā skatu punktā, kur pavērās skats uz nākamo trasu un bija tikai sasprausta sarkana karodziņa aptuveni, kur tas būs. Un, varbūt es jau redzēju kaut kādas bildes, tagad tas, protams, izskatās daudz citādāk šeit. Tagad, 4 gadus vēlāk, te faktiski viss ir gatavs olimpisko spēļu uzņemšanai. Olimpiskais ciemats kamaniņiekiem, bobslejistiem, skeletonistiem un kalnslēpotājiem ceruš uz kalnslēpošanas un bobslejas skeletona kamaniņa trās startmāja 2 priekš sacensībām kamaniņām, sievietēm, divniekiem un komandas sacensībām un startmāja numur 1 bobslejas skeletona sacensībām, kā arī kamaniņiekiem vīriešu sacensībām. No 2019. gada man nav sanācis aizbraukt atvaļinājumā nekur, nav sanācis izbraukt no Ķīnas un Latvijā es neesmu bijis kopš 2019. Gada vasaras. Tie ir dažādiem ierobežojumiem, ceļošanas ierobežojumiem un man īsā atvaļinājuma dēļ es neesmu nekur izbraucis. Protams, man ir šeit ķīniešu draugi un kolēģi un no citām valstīm kolēģi šeit. Un, man arī ir līgava korijeta, kas šeit dzīvo ar manim kopā, tāpēc man šeit ir dzīve jau diezgan sakārtot un es nesūdzos par dzīvi Ķīnā. Normundam šis ir jau 3. ziemas olimpisko spēļu sagatavošanas maratons. Ķīniešus organizatoriskajos jautājumos konsultē Starptautiskās federācijas. Normunds Kotāns uz vietas uzrauga, kā tas viss tiek realizēts dzīvē. 2018. gada decembrī Normunds pasaules kausa laikā Siguldā vadīja 10 topošo tiesnešu grupu no Ķīnas. Pašu Jančingas trasi projektēja vācu speciālisti, bet arī Normunda zināšanas un pieredze ir ielikta ēkās un infrastruktūrā, lai trases lietošana būtu ērta visiem. Finiša zona, komentētāji, kabīnes, 20 pašā finišā, svēršanās vieta, skatītāji tribīnes. Salīdzinoši gan ar Sočiem, gan Pjončangu, gan SS progresējis, gan arī savā zināšanu līmenī un pieredzes līmenī, un es daudz vairāk laicīgi jau novērs dažādas iespējamas problēmas. Tādēļ no man tāda personīgās pieredzes šīs ir visizdevušākās spēles un būs noteikti vislabāk noorganizētās. Šī trasa ir garākā pasaulē. Tā ir otrā trasa pasaulē ar apli jeb spirāli. Tajā ir 4 vietas, kur jābrauc pret kalnu. Trasē nav lielu spiedienu, kas fiziski ir vieglāk. Nav arī daudz kritienu, kas priecē rīkotājus. Es esmu runājis ar vairākiem sportistiem, gan ar bobslejistiem, gan ar skeletonistiem šī treniņa perioda laikā. Un, lielākā daļa, es saku, diezgan līdzīgs domas par šo trasi, jo viņi ir viegli, lai nobrauktu līdz galam vai pēc kritiena, teiksim tā. Bet ir diezgan sarežģīti atrast pareizās līnijas un atrast pareizu laiku un izbraukt bez kļūdām. Tas ir diezgan sarežģīti. Un arī treniņa laikā var redzēt, ka rezultāti arī labākajiem sportistiem viņi svārstās. Starptautisko treniņu periodu laikā drošības noteikumi ir visstingrākie. Trasē visi maskās. 2 metru distanci no ārzemniekiem ir obligāta. Telpu un ceļu regulāra dezinfekcija. Sapulces attālināti. Ķīnas darba grupa vienā telpā, komandu līderi ārvalstnieki citā, lai gan arī viņi dzīvo burbulī un ārpus tā netiek. Arī Normunds treniņu periodu laikā dzīvo viesnīcā un drošības dēļ arī pēc ārvalstu sportistu aizbraukšanas kādu laiku paliks dzīvot viesnīcā.
šajā gadījumā man burbulī jādzīvo ir līdz 21. novembrim, un 21. novembrī es zināšu, kad mēs varēsim tikt ārā no šī burbuļa un tikt uz savām mājām beidzot.